Yeah? Nocelt nost, tu domā, uz to metālu uzliet, viņš nestāvēs. Paldies! Yeah.
Tu skatu, lai nenospēj neviens. Viņš ir mūkšķīšai ārā. Pasties, cik tu foršs viss notiekās ārā. Tas viss to tādā. Yeah.
pārsliņu un teikt šurciet. Tas būs pelna maisiņš. Tas būs pelna maisiņš, jā? Vecas skaidrs. Let's go!
sešmals, kuram viņi atstāja, un viņi atpažvēl, kas viņi atstāja. Es atsūtu, es domāju, visi tādā
labi. Skaista diena šodien. Tad ir plauzīšana, tas pirmais process. Viņš tāds ir maistītājs. Tie ir lini? Jā. Ei, nu es taisnu šogad nopļūti. Man ir mājās. Viņi ir tik viņi ir vēl briesmīgāk stīvi nekā šitie. Šitie jau ir jau... Višķi paplūjumi, vai ne? Jā, viņi ir. Atpoguļoja. Tāda lauza, bet tāda lauzāmā muzejā ir tāda liela lauzāmā mašīna arī, kur zirgs ir rindī. Nesam redzēju šī filma plīkas. Jā. Un jā, viņš jau izsvētāk. Septembra otrajā sestdienā. Un kad to zarbiņus visas var redzēt uz vietas, nu, krietni lielākos apjomos. Veļu mazgājumu, kartupeļu srīvējumu, stērķelēju un kaļam, maļam, kuļam. Kurā vietiņā? Tas ir Atas muzejā. Tas ir Alūksnes novads, Annas pagasts. Mums ir mājaslapa, mums ir informācija draugiem LB. Atas. Ne ape. Kāda lielā mājaslapa saucās? Atas muzejs var paskatīties. Pilns nosaukums ir Kalnsēmpa pagasta Viktora Ķirpa Atas muzejs. Muzejs jau ir 30 gadus, ja, 12 ēkās, 2 hektāru teritorijā. Man taisni, es šogad taisni izaudzēju linus, un man viņi stāv tādos kūlīšos sasieti. Un es tieši nezināju, ko ar viņiem iestāst, un te viss ir paskaidrs. Tad ir jābrauc pie mums uz pļaujasvēkiem, mums ir tādas ļoti zinošas sieviņas, mēs jau esam tādas paši tādas amatieri, jā? Jā. Un tādas ļoti zinošas sieviņas, un tad tos visus darbus pēc kārtas var redzēt, gan no tās atpoguļošanas līdz verpšanai un augšanai. Nu, brauksim, noteikti. Tad var cekot otrajā. Nē, tas ir Alūksnes novads, tas ir 200 km no Rīgas. Bet otrajā sestdienā? Otrajā sestdienā, jā. Tas pasākums notiek tradicionāli gandrīz 30 gadus katru gadu. Ei, nu. Jā. Te šitā, te mēs viņš. Jā. Tu vari pacilāt, jā? O. Veini. Un tad visi mairažošanas visādas tās izpaustas. Maizīti cepam. Un te mēs pēc tam ķemmējam, ja? Vai ne, ar ko tu tur viņu ķemmē? Ar to blietē vienkārši, ja? Ņem nos. Lai paliek māziņā. Ņem nos? Tā, te, jā, un pēc tam taisa matus no viņiem. Vai dieniņā tāda matā ir. Gandrīz tādu pašu skaistu makti kā tev. Kā tevi sauc? Čīmā. Kā? Čīmā. Nu, tieši tā. Kur tu šūs? Varēs vēl vienu bizi taisīt. Te nāc sēdēt. Es tev uzmetīšu mēzglu. Un tad tu pušu. Jā. Jā, bet tad bija tik daudz, kad bija jāpārstrādā. Tas diedziņš jau ir tik smalks, bet vajadzēja palakus, vajadzēja galdā uz vieļus. Rēbes, re? Nu, tik tādu pašu grūzīti. Jā. Dieviņ, tētiņ. No šitiem matiņiem savērti, ja? Teiku, viņi jau arī vērti, ja? Uzreiz, tie ir lini? Jā. Tie ir lini. Un te arī tas linu kūlītis ir nokļūst, ja? Nu jā. Tur viņu saķemēja, un tad te atvesa uzreiz, ja? Tā var teikt. Jā, tā var teikt. Tāds arī bija, jā.
Tā ir nākamā stadija, ja? Jā, nākamā stadija, kad ir dievs, teiksim. Nu šitie jau ir strikti bez maz vai, vai ne? Nu labi, bet principā tā jau dievs arī taisa. Jā, jā. Bet nu, kad ir jābūt kaut kādam vēl slūpāks atjāmētam nu, viņam? Es nezinu, iespējams, kad viņš ir strādājot. Jā, nu te paša tehnoloģija jābūt ir. Divus kopā tad jāgriež uz otro pusi. Droši vien tikai dažas diedriņas paņem, jā? Jā, dažas šķiedriņas noteikti, jā. Dažas šķiedriņas. Tad jau diezgan resnes sanāk, jā. Nu jā, nu, bet principā jau viena diegs nav. Vienkārši tāds ļoti plāns, vai ne? Un savādāk jau viņu neieguva tikai tādā veidā. Nu jā, es pat izaudzēju šogad viņu. Es iesēju tos, kuras izpēlējām. Jā, man arī ziedēja. Un man ir mājās šitāt puķetes. Jā. Jā, man ir piecas puķetes tāds resnes ar linu. Man pat tikai viena iznāca. Jā, nu... No tiem liniņiem, ko jau ir? Jā. Viņi ļoti labi uznāca augšā. Viņi ļoti labi sadīja. Jā. Man arī ziedēja. Jā. Jā, bet tā lēnā, tā spēku vairāk, tā kā uz to leju, tā kā tas galvā tās uzdevums ir. Jā? Pacelā augšā, bet tā augstāk, tad mēs varam augstāk. Jā. Stingrāk viņam vajag kārtīgi salauzīties. Jā, jā, jā. Jā, jā, jā. Jā, jā, jā. Jā, jā, jā. Salauzīts. Nav labi salauzīts. Jā. Bet es tā nesapratu, ko te dara? Te dara tā. Te ir iekšā tās koksnes daļiņas, tā kā viņš ir salauzīts. Tās koksnes daļiņas ar šo te vajag viņas izsišķi tādā veidā. Viņas, nu tā, redzieties, paļi saliek tur lejā un šitā tā veidā, ja? Viņš ir tikmēr, viņš ir to lielumu izsiet laukā, kamēr viņš tad tiek pie sukāšanas. Un tad ir vēl tāds rats, otrs tas, kas mums ir arī muzejā tāds, kad nu var tā kā ratiņu griež un tad viņš tā vienkāršā. Jā, šitais ir tas, šie ir tie primitīvākie darba rīki. Jā, šie primitīvākie. Un tas arī bija no... Ko varēja līdz paķert, jā. Jā, un arī tas bija arī no situētības, jā, vai viņa, nu kāds tas darba rīks tas bija. Un tā, kad ir izdaudīgi visi tie paļi maksimāli laukā, tad liekas sukāšana. Čakla ķemmētāja mums ir. Jā, čakla ķemmētāja, jā. Jo tur redziet, cik daudz visi tā noiet rumās, lai tā visam labajam atļaujam. Tas viss nedarīgs tagad ir. Nu jā. Tas ir nedarīgs. Nu varbūt, ka tur ir pat drusim tā, ka mēs te esam visi tādi iesiet. Jā, jā, bet viņiem vajag, nu viņi principā diezgan daudz aiziet nos. Lai paliktu tie tikai tā, jā, tā labā šķiedri, lai paliktu par šito pusīti, ja? Par šito pusīti. Skaties, jā, ar vienu mazu tevi, ir tev, nu, labi, Un rāds griežās, un skolīte griežās rindu, un viņu sagriež. Kāpēc tas pavidēja savas? Iekšā, diemžēl es parādīju, nevar. Visus bērnus bāzīsim maisā. Kurš bija maisā? Mēs! Odētīs ir kumpanājies, ka lasījās. Kāpēc es esmu to rītā? Mieži putri tur vārās. Tas tā ir. Meteni jūs netrīkst vēr, tā mēs jums smuģinās. Tur visādi sliktumi notiek, ka vēr meteni jūs. Kina, paklausies!
Mīžu putru ieti ēsti? Nu, jā. Iesim Thank you.
Viss riečais kamerā. Kas jau? Come on.
Mīža zaimeniece. Utra putra gaida. Jā, ja to liku nekā. Jā, ja traudzī. Bērs, arī dos to ko. Alus, taču ir. Alus, to reiz, alus.